dzimis vietu nekad nav par daļas, vai ne? Esmu pārliecināta, ka Lauras spēs radīt atmosfēru un uzbūt neglītas un mantiņas un mērnības sajūta. Dāvanu gaidīšanas svētkus un visu to, ko mēs katru sagaidām dzīves. Snieg tik neprātīgi baltī, un man bail, ka zemē šonakt augstī, un es nezinu, pa kuru laiku kusi. Mani sirds tā cieši šonakt aizmigusi, mēs šonakt nozaksim. Sniegā ingēriem spārnus, sniegā zīmēsim. Vien baltus, baltus sērnus stāstīsim. To sēdniekiem noplakus mājas, un viņi noticēs. Jo redzēs mums pie pleciem spārnus. Es baidos teikt pavisam skaļi, ko man nozīmē tavs paklusēsim abi. Un es plūstu caurī tavām rokām klusi, kā piens tuvāk, tuvāk uz tavas sirds pusi. Mēs šonakt nozaksim sniegā indieniem spārnus, sniegā zīmēsim. Vien baltus, baltus ērmus stāstīsim. Tos sēdniekiem noblakus mājas, un viņi noticēs. Jo redzēs mums pie pleciem spārnus. Jā, sveiki, dienas, dienas. Kur jūs braukt? Braukt atpakaļ? Ziemassvētkos, Lauras vienīgi Ziemassvētkos gan albuma atklāšana, gan atvēršana, gan visā citādi pirmo reizi stādīšana klausītājiem priekšā albumu, kā jau teica Rīga Plaza vadītāja, mēs jau sākām rakstīt, strādāt pie viņa vasarā, Los Angeles, Amerikā. Bet īstenībā es par to nestāstīšu, tāpēc aicināšu šeit, lai ar šiem faktiem jūs iepazīstina šī albuma krustēls, varētu teikt, Guntars Račs. Krustēls. Tā sanāk. Labs vakars visiem, kas ir atnākuši, un patiešām gribas pateikt ārkārtīgi daudz liels paldies, bet es sākšu pilnīgi pateikšos tev, ka tu piekrit šim izaicinājumam un dabūji to gatavu. Stāstīsim to sēdniekiem no blakus mājas. Paldies! Es tagad tūlīši pateikšu to, ka, kad iznāca ieteikšējais disks, mēs apļaujām, mēs atbalstīsim nākamo disku. Iznāk nākamais disks, mēs apsolam atbalstīt nākamo disku. Kas sekos? Paldies, Šarlot, es to novērtēju. To sēdniekiem noblakus mājas, un viņi noticēs, jo redzēs mūs pie pleciem uz pārnu. Labāk, atvot galvu. Paldies. Paldies! Vismār! Plāciem spēlē! O! Što? Es tagad nāc pikstu vienu.